Ja. No, serce w mojej bradze, nie? To jest Warka taka oporacie. dumna, klucz to z filmu, muszę z pomiędzy simulator, po. Pēc kalendāra iznāks 6 nedēļas, ja? Pareizi. 6 nedēļas, 3 dienas. Nu, nopietni par iepriekš no mēneša reizēm skatoties. Paceļamies bišķi augšā, ja? Šito paliksim apakšā. Nu, visā ziņā, ko var teikt, ja? Nu, viņš vēl nu, pavisam maziņš, ja? Jā. Tikko, nu, kaut kādas knapi tur 4 nedēļas, ja? Kā arī tur apmēram tas tā izskatās šādā tā veidā, ja? Jā. Tā kā, nu, mums vajadzētu paskatīties vai nu pēc nedēļas pasakot līdzi, ja uztaisīsim analīzes, ja, praregistrējam, HCG paskatīsimies, ja? Vai es sev esmu taisījusi? Parādīsim, Man telefonā ir. nu? Nu, es tos cipars no galvas zinu. Pēdējais man bija, kad es taisīju 5 nedēļās un 3 dienās bija 34 tūkstoši Pusmērēsim. divi. Nu, diezgan. Šito varbūt te nevar nost. Es jau kāds 3, ne 4 reizes taisīju to HCG pašā sākumā. Uzķēru pašu sākumiņu. Tā dinamika pozitīva, ja tā Jā. kā visu Saka, nu viņš nav fotogēnisks, es domāju, tāpēc, ka, nu, bišķi, nu, jāpagaida, ja? Redzēju, viņš tāda, nu, tā sirdsdarbība, tāda vārga vēl, ja? Visādā ziņā mums jāpaskatās, arī, ja? Labi? Labi. Var atnākt pēc nedēļas, ja? Varu. Paskatīties, ko tur, kas tur ir, kas tur notiek. Kaut kur slēpjas. Negribu filmēties, ja? Nu, tāda viegla sirdsdarbība ir, ja? Visādā ziņā mēs vēl esam maziņi, ja? Jā. Nu, tā, nu, vairāk neko gudrākas nepateikt. Bet dzirdēt nevar jau vēl.
pagaidām. Nē, nu bišķi bija, nu dzirdēju, nu nedaudz. Un cik minūtē tur ir, vai nav? Minūtē vēl īsti tikai nav. Nu, es teiktu, nu, kaut kādus 3-4 nedēļas, ja, nu tā, līdz ar, ja, nu, arī pēc tā laika, nu, un attiecīgi jums jāatcerās, kad jums bija tā dzimuma dzīve, es domāju, nu, tā apmēram, ja mēs paskaitītu, nu, pēc pēdējā mēneša reizēm iznāk 6, ja, jā. Protams, bet, ja mēs skatāmies, pēc tā, ko mēs šobrīd redzam, ja, nu tādā kontekstā, tad attiecīgi, nu, tad viņš, nu tāds viņš ir, jā, mūziņšo, ja? Kad tur aplam filmēt, nu tā kā aplam nav ko. Skatīsim vēl vaginālu, bet es domāju, ka, nu,